Jēkabpils pilsētas pašvaldības finansiālā situācija izlīdzināšanas sistēmas izmaiņu un teritoriālās reformas rezultātā 2010. Gadā krasi pasliktināsies. To norāda nākamā gada pašvaldības budžeta aptuvenie aprēķini. Jau ziņojām, ka Jēkabpils pilsētas pašvaldība nākamgad kļūs par trešo nabadzīgāko Latvijā. Lai sabalansētu pašvaldības budžetu un neapturētu piedalīšanos Eiropas sociālā fonda līdzekļu apguvē, Jēkabpils domas deputāti nobalsoja par kredīt brīvdienu pieprasīšanu valsts kasei. Ne jau aiz labas dzīves mēs to darām. Mēs ļoti labi zinām, ja prasam kredīt brīvdienas, tas nozīmē, ka kredīt pamatsumus atmaksas termiņus gribam pagarināt un tādā veidā iekonomēt, zinām, naudas summu, ko varētu likt nākošā gada budžetā, lai varētu atpračot tās funkcijas, kas ir uzliktas ar likumu pašvaldībai. Jēkabpils domas priekšsēdētājs Leonīds Salcevičs skaidro, ka pat laban ar valsts, kas ir panākta mutiska vienošanās par šī jautājuma izskatīšanu un pozitīva lēmuma pieņemšanu, piešķirot kredīt brīvdienas to aizņēmumu pamatsumu apmaksai, kuru apmaksas termiņi ir 2010. Un 2011. Gads, tos pārceļot un pagarinot par 2 gadiem. Tādā veidā mēs varētu kaut kur atbrīvot budžetu ap 300 tūkstošu latu, es tagad daudzās apaļos ciparos sāku. Kredīt brīvdienas valsts kasei tiek lūgtas projektos par pašvaldības administratīvās ēkas Brīvības ielā 120 un sociālās pārvaldes ēkas Brīvības ielā 45 rekonstrukciju, kur neatmaksātā kopsumma uz 2010. Gada 1. Janvāri ir teju 868 tūkstošu latu. Par siltuma mezglu programmas realizāciju un SIA Jēkabpils siltums pamatkapitāla palielināšanu vairāk nekā 1 miljons latu, par SIA Jēkabpils ūdens pamatkapitāla palielināšanu, teju 136 tūkstoši latu, kā arī par jaunās pilsētas kapličas būvniecību, kur neatmaksātā summa ir gandrīz 454 tūkstoši latu, un ledus ielas būvniecību, kur neatmaksātā summa ir 674 tūkstoši latu. Pašvaldībai piešķirtās 2 gadu kredīt brīvdienas nemaina līgumsaistības sadaļā par kredīt procentu atmaksu. Tā pašvaldībai būs jāveic termiņā noteiktajā kārtībā. Tāpat ilgtermiņā nodokļu maksātājiem šie kredīti kļūst dārgāki.